Latvijā pašlaik ir 9 ieslodzījuma vietas, un 6 no tām ēkas ir vairāk nekā 100 gadus vecas. Salīdzinājumam, Igaunijā kopš neatkarības atgūšanas slēgti visi vecā tipa cietumi, un to vietā izbūvēti 3 pilnīgi jauni, starptautiskām prasībām atbilstoši. Taču pat jaunākajā no tiem Tallinas cietumā eksploatācijas laikā atklājušās vairākas nepilnības, kas ņemtas vairā projektējot un būvējot Liepājas cietumu. Viss, kas ir saistīts ar drošību, ar neiespējamību izkļūt ārā no telpām. Normālā dzīvojumā ēkā komunikācijas šaktas būtu savienotas lielākai daļai dzīvokļu vienā vietā. Teiksim, tad būtu kaut kāds stāvats, kas tā kā novadīt. Ne? Tad attiecīgi šeit tas viss ir nodalīts, lai teiksim, starp dažādām kamerām cietumnieki nevarētu sazināties caur šīm te komunikācijas šaktām. Darbiniekiem būs iespēja strādāt, neriskējot ar savu dzīvību, ar savu veselību. Viņi būs pilnībā nošķirti no ieslodzītajiem. Jaunā cietuma teritorijā būs pilnībā izslēgta cilvēku pārvietošanās pa ārtelpu, jo visas ēkas būs savienotas ar tuneļiem un galerijām. Ieslodzījuma vietā nebūs nevienas VIP kameras, kādās vecajos cietumos agrāk mita tā saucamie privileģētiem. Jaunajā cietumā kopā pa abiem dzīvojumiem korpusiem būs ierīkotas 600 pilnīgi vienādas 10 kvadrātmetru lielas divvietīgās kameras. Šajā vietā pēc cietuma nodošanas eksploatācijā atradīsies divstāvīgā gulta, iepratīm paredzēta vieta televizoru plauktiņam. Savukārt šajā stūrī ir sanitārais mezgls, kur atradīsies klozetpots, izlietne un dušas kabīne. Protams, ir noteikta specifika, piemēram, soda izolatoriem, kuri pa vienam cilvēkam plānots. Tāpat šajā cietumā mēs domājam arī par cilvēkiem, kuri objektīvi nevar varbūt izciest sodu tur, kur izciešu vispārēji, jo viņi, piemēram, ir cilvēki ar invaliditāti un cilvēki, kuri pārvietojas radiņkrēslā. Lai novērstu jebkādas nepilnības, vēl pirms dzīvojamo korpusu celtniecības uzsākšanas tika izveidots testa modulis ar pilnībā aprīkotu standarta divvietīgo kameru, kā arī vienvietīgo izolatoru. Tam tika veikta tā saucamā vandāla drošības pārbaude, kad kameras un to aprīkojums nolūkā to sabojāt tika fiziski ietekmēts, un šo pārbaudi esot izturējis. Jaunā cietuma teritorija aizņem 305 tūkstošus kvadrātmetru, ēku platība ir gandrīz 36 tūkstoši. Valstī cietuma celtniecība izmaksās gandrīz 126 miljonus eiro, eksploatācijā to paredzēts nodot līdz nākamā gada 22. septembrim. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.